Smēķēšana Lielbritānijā ieņem pirmo vietu novēršamo nāves cēloņu grupā. Katru gadu no smēķēšanas mirst ap 80 tūkstošiem iedzīvotāji. Pie tam 16-17 gadu vecumā jau smēķē vairāk kā 12% jauniešu. Neviens cits legāli atļauts patēriņa produkts nenogalina 2/3 no tā ilgtermiņa lietotājiem. Tādēļ Lielbritānijas parlaments nolēmis darīt visu, lai jaunieši smēķēt nemaz nesāktu, un no 2027. Gada tie, kuri sasniegs 18 gadu vecumu, tabakas izstrādājumus legāli nopirkt vairs nevarēs. Par likuma neievērošanu tirgotājiem paredzēts sots līdz pat 2500 mārciņām, kas ir gandrīz 3000 eiro. Tāpat sodīs tos pieaugušos, kuri iegādāsies tabakas izstrādājumus jauniešu vietā. Britu sabiedrībā likums tiek vērtēts dažādi, arī latviešu domas dalās. Es uzskatu, ka tas neko daudz nemainīs, tas tikai mainīs to, ka cilvēki ies un pirks nelegāli un prasīs kādam citam, lai pērk. Tieši tā, un tas būs vēl, tas ir vēl neapdomīgāk īstenībā. Jā, es domāju, ka tas ir daudz neapdomīgāk, jo ļoti daudz tiks zakts, es domāju, vairāk un atrast veidi, kā to visu izdarīt nelegāli, ļoti daudz nelegālas vietas pārdos cigaretes, un tas viss Lielāks stress uz ekonomikā tāda arī. Diezgan liels rops. Diezgan liels rops, jā. Nu, tu visu laiku kaut kur jau dabūt tāpatās taču, nu. Man šitās legālās, nelegālās arī var dabūt taču, nu. Vai ne? Protams. Cilvēci un tauti ir tādi, kas cenšas spīt pēc vienkārši man aizliedz, kāpēc ne? Es ņemšu un to darīšu. Taču tie, kuriem pašiem ir bērni, jauno likumu atbalsta. Es tikai par. Būdams jaunais tēvs, es domāju, jā, mums bērns arī tiks audzināts, es domāju, lai neskatītos tādā virzienā, bet arī likums paredzēs to, ka viņam nenāksies piedzīvot smēķēšanu. Patiesībā tas ir ļoti labi, ja, jo tas apturēs daudzus, kuri ievēro likumus, un bērni jau, kā saka, uz tādām lietām un jaunieši skatās dažādi. Bet tajā pašā laikā es domāju, ka tie, kas gribēs, tie atradīs veidus, kā pie šīm cigaretēm tikt. Ja, Bet ja vecāki to nedara un bērniem pamāca un pastāstīt, tas ir slikti, cik kaitīgi tas ir. Cilvēks uzreiz pievēršas un sāk saprast. Un saka, nē, tas smird, nē, man tas nav patīkami, es negribu. Bet jau no 2025. Gada aprīļa Anglijā tiks aizliegtas vienreiz lietojamās elektroniskās smēķēšanas ierīces un tiks ierobežoti to aromāti. Ilze Kalve, Latvijas televīzija, Lielbritānijā.